neatkarīgā mūzikas producentu grupa ar lepnumu piedāvā koncertu The Best of 90s. 20. oktobrī Arēnā Rīgā koncertā uzstāsies pasaules populārākie 90. Gadu deju mūzikas izpildītāji. Latviju koncertā pārstāvēs grupa A Eiropa. No Vācijas uzstāsies grupa Down Low un grupa Labūš. Galvenie koncerta mākslinieki būs Dženija Bergrene no pasaules slavenās grupas Ace of Base. Uzmanību! Pirmajā 500 biļetēm 50% atlaide. Lai saņemtu atlaidi, ieej biļešu servis un ieraksti atlaides kodu 90.